Pilnvērtīga vēža reģistra izveide, nevienlīdzības novēršana onkoloģijas ārstēšanā un vajadzība pēc zālēm bija galvenie jautājumi, ko šodien pacientu organizāciju pārstāvi pārunāja ar valsts prezidentu. Arī Panorāmā daudz stāstīts par gadījumiem, kad pacientiem ir viena diagnoze, bet kāds valsts atbalstu medikamentiem saņem, bet kāds nē. Valsts prezidents uzsvēra, ka šāda atšķirīga attieksme nedrīkst būt. Vēl pacienti lūdza Edgara Rinkēviča iesaisti, lai risinātu to, kā darba devēji var atbalstīt savus darbiniekus brīdī, kad viņi uzzina par šo diagnozi. Mēs jau kā Onko Alliance esam sākuši pirmās sarunas ar Finanšu ministriju par to, lai darba devējs varētu palīdzēt samaksāt savam darbiniekam zāles vai vēl kaut ko izejot un samaksāt tikai tiešās izmaksas, jo esošā likuma izpratnē, ja darba devējs grib piemēram samaksāt 50 tūkstoši par sava darbinieka vēža zālēm vai citas slimības zālēm, tad darba devējiem ir jāmaksā arī visi darba devēja sociālajie nodokļi un darbiniekiem sociālajie nodokļi. Un tā kopā zāles darba devējiem izmaksā nevis 50 tūkstoši eiro, bet gan pat 90 tūkstošus. Tā kā tam nesot būtiskas ietekmes uz budžetu, pacienti lūdz to risināt, lai darba devēji var palīdzēt. Katrā ziņā prezidents ir atbalstošs mūsu iniciatīvām, gan par iepriekšējām minētajām, un tas pats būtiskākais. Pašlaik arī vēža pacientiem bieži palīdz sabiedrība ziedojot, un tas, neraugoties uz politiķu paziņoto, ka onkoloģiskā aprūpe ir nacionālā prioritāte. Arī jaunais pakalpojumu uzlabošanas plāns šodien tika apspriests, jo arvien biežāk izskan, ka naudas nākamgad visu nozaru prioritārajām vajadzībām nepietiks. Nauda nekad nepietiks visam. Protams, ka mēs ceram, ka valsts saglabās vismaz to finansējumu, nesamazinās vēža pacientiem, konsultācijām, ātrai diagnostikai un, piemēram, ne tikai zaļām koridoram, bet arī oranžam koridoram. Tātad, ja ir recidīvs, pacienti tikpat ātri tiks pie ārstēšanas. Mirstība no onkoloģiskajām slimībām ir otrais izplatītākais nāves iemesls Latvijā. Vita Onstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.